Starptautiskās apmācība programmas Erasmus Plus projekta pasākumā mobilitātes testēšana Stambulā 23 dalībnieku vidū Turcijā piedalījās arī divi Latvijas pārstāvji – Rīdzinieks Ainis Sproģis un Madoniete Elīna Krupko. Tas bija tieši priekš tiem cilvēkiem, kas iepriekš nekad nav rakstījuši projekts jauniešiem par jauniešu Erasmus programmā. Un es, par cik nekad nebija šāda informācija saņēmusi, tad tas bija man daudz kas jauns, ļoti interesants, ļoti motivējošs. Pašas labākās, lielākās, nozīmīgākās atziņas. Kas ir atvesties šeit darbam uz Latviju? Pieredze, tā kontakti, noteikti nedalīta pozitīva informācija no tiem mentoriem, kas mums bija, un arī no tiem citiem pārstāvjiem, kas pārstāvēja vēl 15 valstis no Eiropas. Apmācību laikā tika veidotas prezentācijas, veiktas simulācijas, nepārtraukti notika dalīšanās pieredzē un skatījumā uz jauniešu izglītošanos un redzesloka paplašināšanu dažādu valstu un mērķgrupu vidū. Tur bija ļoti dažādu organizāciju pārstāvji. Tas nebija tikai jaunieši no jauniešu organizāciju pārstāvji, kur ir jaunieši no nelabvēlīgām idēm. Tur bija organizāciju pārstāvji, kas strādā ar jauniešiem ar autismu, ar jauniešiem ar invaliditāti, ar bēgļu jauniešiem, ļoti dažādu organizāciju pārstāvji. Un lai arī tās mērķu grupas bija ļoti dažādas, visiem kopējais mērķis bija kopējs motivēt jauniešus kaut ko darīt. Tādēļ šobrīd pēc atgriešanās no Stambulas Elīna labprāt dalās pieredzē ar ikvienu, kam darbs saistīts ar jauniešiem, jo konkrētās programmas mērķa auditorija ir tieši jaunieši no 14 līdz 30 gadiem. Es patreiz mācos Rēzeknes augstskolā un rakstu maģistra darbu, un tāpēc arī atnācu šo semināru, jo uzskatu, ka nu, tā kā šis seminārs tieši bija jauniešiem no nelabvēlīgām ģimenēm, man ir līdzīgs darbs. Un līdz ar to uzskatu, ka ļoti noderīga informācija, kā iesaistīt jauniešus, kā palīdzēt viņam izglītoties un informāciju ielikt savā maģistra darbā. Kā vērtīga informācija savotu startotisku projektu izstrādē, aizvadīto tikšanos vērtē arī jaunatnes lietu speciāliste Laura Smudze, kas ikdienā vada biedrību Ozols un Zīle. Reāli praktiska informācija par startotiskiem projektiem, jo līdz šim esmu rakstījusi tikai vietējā mēroga projektus, gan novada, gan Latvijas mērogā. Nu, gribējās uzzināt kaut ko vairāk, un ja jau informāciju pienesa te pat uz vietas klāt, tad likās grēks nebūt šeit. Taču, kā uzsver Laura, tiecoties pēc starptautiska mēroga aktivitātēm, vienlaikus jānovērtē arī uz vietas, valstī un novadā piedāvātais un gūstamais. Tas darbs vispirms ar jauniešiem viņi ir jāiepazīst te pat uz vietas, jāpiedāvā viņiem vietējās iespējas, nevis jādzen viņu uzreiz uz ārzemēm pēc tām labākajām lietām. Mums ir tik daudz jauniešu centru un jaunatnes darbinieku un projektu jauniešiem, ka es domāju, ka novads ir aktīvs šī jomā. Taču novērtējot iespējas, ko jauniešiem sniedz tieši starptautiska mēroga projekta īstenošana, Elīna arī turpmāk ir gatava dalīties pieredzē, jo sīvā konkurencē izcīnītajai iespēja būt Stambulā, viņasprāt, ir jābūt turpinājumam.